Toshi Israel, Hoseni Flaot, Ilube Katoshi Israel, Adonai Tzevot, Ilube Katoshi Israel, Hoseni Flaot, Ilube Katoshi Israel. Израиль, святой Израилев. Присаживайтесь. А теперь уже можно, когда вы взбодрились, спеть колыбельную, потому что вы теперь точно не заснете. Перевод надо? Кому нужен перевод, оденьте наушники. Американцы? Эта песня, может, кто-то ее уже помнит, потому что, когда мы начали ее готовить, я ее уже пела. Андрей, давайте вместе познакомимся. Maybe this song you will recognize because I have sang it before. Эта песня называется «Я научу тебя любить Иисуса». Научить? Я научу тебя любить Иисуса. This is called I will teach you to love Jesus. Эта песня и как от мамы ребенку. This is song from mothers, from mother to child. Потому что самое важное, что можно передать, это любовь к Иисусу. Because the most important thing that you can give to a child is the love to Jesus. И не просто знание, но отношение. Not just knowledge, but relationship. Потому что мы больше реагируем даже не на слова, а на то, как к нам относятся. And because we react not just to the words, but to the attitude towards us. Так и Отец Небесный, Он не просто сказал, что Он любит нас. And the same with Heavenly Father, He did not just say. Он сделал для нас все. He did everything for us. Он не просто говорил, он делал. He didn't just say, tell, he did. И в этом есть любовь. And there is love in it. Он не просто сказал, ну найдите себе дверь, чтобы войти там куда-нибудь в небо. And he didn't tell, you just find yourself some doors to enter heaven. Он сказал, я дверь. He said, I am the door. Он не просто там сказал, найдите себе любовь. And he did not tell, just find some love. Ищите и найдете. You will look and you will find it. Он сказал, я любовь. He said, I am love. И так далее. Я свет. And so on. I am holy. Я ваше слово. I am your word. Идите ко мне. Come to me. Не нужно какие-то сложности, чтобы найти. Мы знаем направление. We know the direction and it's not needed to make complicated. Поэтому воспринимайте эту песню как слово от Отца лично для вас. Therefore, you can accept this word, this song as word from Heavenly Father. Там есть такие слова, что я стану для тебя рекой, где течет моя любовь. Я знаю. Я стану для тебя рекой. I will become a river where flows love for you. Я стану для тебя всем. I will become everything for you. Чтобы научить тебя любить. To teach you how to love. И эта река, она приведет в вечность. And this river will lead you to eternity. И там много нежных слов, но в основном... But there are many gentle words, but... Ты мой цветочек, ты для меня все. You are my flower, you are everything for me. Я научу тебя любить Иисуса. Я буду подсматривать слова, окей? I will teach you to love Jesus. А тут играет музыка. Ничего? Ладно, вам не мешает, тут музыка играет. Окей. Можете закрыть глаза. И представьте себе, что вот Отец, Он перед вами, Он поет вам. О, да, надо было просто его вырубить, правильно?
здесь со мной, цветочек мой родной. Я научу тебя любить. Иисуса, мы за руку с тобой пойдем дорогой той, что нас ведет к Царю добра. Иисусу хочу я быть рекою, где Его любовь течет, в Его руках свечою, что людям свет дает. И твоему сердечку Его любовь дарить, дарить, дарить. Ту любовь, что познаем мы в объятиях Его. Тебе смогу, чем могу тебе помочь, я тебя ныне спасу. Если в сердце нет Иисуса и Его любви святой, остальное все лишь звон пустой. Пока ты здесь со мной, цветочек мой родной, я научу тебя любить. Иисуса, мы за руку с тобой пойдем дорогой той, что нас ведет к Царю добра. Иисусу, тебя я научу, как по жизни с Ним идти. Слова мои ты не забудь, и Спаситель наш наполни каждое сердце уголок любовью, что преображает жизнь. Пока ты здесь со мной, цветочек мой родной, я научу тебя любить. Иисуса, мы за руку с тобой пойдем дорогой той, что нас ведет к Царю добра. Иисусу, хочу я быть рекою, где Его любовь течет, в Его руках свечою, что людям свет дает. И твоему сердечку Его любовь дарить, дарить, дарить. Ту любовь, что познаем мы в объятиях Его. В объятиях твоих, в объятиях твоих.
Я, можно я буквально минуту помолюсь? Я прошу вас закрыть глаза. I want to just take a minute to make a short prayer, and I would like to ask you to close your eyes. И есть с нашего детства. And from our childhood. Мы не все дополучили то, что должны были получить, ту любовь, и ту нежность, и ту заботу. And we did not receive all the care and attention what we should have received in childhood. Мы все несовершенны. We are all incomplete. И на протяжении этой жизни. And during this life. Это дает о себе знать. And it shows out about it. Но Бог, Он Отец. But God is Father. Он восстанавливает. He restores. И большая ответственность, чтобы мы позволили Ему работать с нами. And it is great responsibility to allow Him to work with us. Это как раз та подготовка себя, своего сердца к приходу Мессии. And this is the very preparation for Messiah's return. Нам не просто будет лучше от того, что мы получим исцеление. It will not be just better for us that if we receive healing. Нам необходимо, мы должны получить исцеление. It is necessary, we need to receive healing. Это то самое масло, за которым нужно сходить и запастись в своей светильнике. And this is the same oil with which you need to charge your lamp. Иначе в полночь мы останемся без света. Otherwise we can be left without light in the very night. Отец Небесный. Heavenly Father. Я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты пришел в самую глубину нашего сердца. I ask you so you would come into the depth of our hearts. Где есть боли, которые мы несем всю нашу жизнь? Where is the hurt which we carry all of our lives? Где эта внутренняя боль мешает нам приблизиться к Тебе? Where this inside hurt doesn't allow to get closer to you? Дух Святой, я прошу Тебя, чтобы Ты пришел в самую глубину нашего сердца. I ask you to come in the very depths of our hearts. Обличил, утешил и наполнил. So you show us the truth and you would comfort us and heal us. Все, что необходимо сделать с нами для исцеления, делай, пожалуйста. Everything what is necessary for our healing, please do it. Вот я, Господь, делай. Here I am, Lord, please do it. И чтобы в полночь and in the midnight мой светильник сиял. My lamp would be light. Чтобы это исцеление было как тем маслом, которое не просто горит во мне, но и дает свет другим. This light be not just the oil that allows me to shine, but to be light for others. Исцеляй, Господь, прямо сейчас. Heal in this moment. Обличай прямо сейчас. Show in this moment. Если нам нужно кого-то простить, покажи нам это, Господь. If we need to forgive to somebody, please show us this. Если нам нужно в чем-то покаяться, покажи. If we need to repent from something, show us. Доверяемся Тебе во имя Иисуса. We trust in you in Jesus' name. Спасибо Тебе, Отец, за Твою безграничную любовь. Thank you, Father, for your endless love. Аминь. Amen. Okay, we are kind of winding down a little bit now. Nu mēs esam tā nedaudz nomierinājušies. But yesterday, Jeannie brought us some teaching on faith. Wasn't it wonderful? Vakar Jeannie runāja par ticību, vai tas nebija labi?
She's going to finish that today. Un šodien viņa pabeigs. What does God want to accomplish in you by faith? Ko Dievs grib piepildīt tevī caur ticību? He uses our trials to bring us to greater faith. Dievs izmanto grūtības, kam mēs ejam cauri, lai stiprinātu mūsu ticību. How do we turn our weaknesses? Kā mēs varam pārvarēt savas grūtības? And our failures into strength. Un grūtos brīžus tādā spēkā. Through our trials, God is preparing us for victories. Caur pārbaudījumiem Dievs mūs gatavo uzvarai. He will never waste our difficulties. Viņš nevienu mūsu grūtību nepalaidīs garām neievērotu. I want to say that again. He will never waste the difficulties that we go in. Viņš nepalaidīs nevienu grūtību, kam mēs ejam cauri, garām neievērotu. He will take those and prepare us for victory. Viņš tās redzēs un pārvērtīs par uzvaru. By looking at how he's preparing us, we will get a better vision of how faith is adding that extra oil. Tam, kā Dievs mūs gatavo, tā Dievs arī grib mūs piepildīt ar šo papildu sēļu. So, Jeannie, you come and finish your teaching on faith. Tā, Jeannie, nāc un pabeidz savu. Thank you. Paldies. So we've been talking about filling our lamps with oil. Tātad mēs runājām par to, ka mūsu lampas ir jāpiepilda ar eļļu. So that we can be ready whenever our bridegroom Lord comes. Lai mēs esam gatavi tam brīdim, kad atnāks līgavainis. And yesterday I talked about the need for faith. Vakar es runāju, ka mums ir jābūt ticībai. To help us overcome our fears. Lai tā varētu pārspēt visas bailes. But today I want to shift our gaze. Bet šodien es gribu, lai mēs pavērstu savus skatienus from overcoming fears no bailēm to realizing that there is more to life than what we are presently living. Uz to, ka ir kaut kas vairāk nekā tajā, ko mēs šodien redzam un tajā, kur mēs dzīvojam šodien. Think back to the 10 virgins. Iedomāsimies atkal 10 jaunavas. They weren't just living a life to please themselves. Viņas vienkārši nedzīvoja dzīvi, lai izpatiktu sev. They had a purpose. Bet viņām bija mērķis. They were waiting for the bridegroom. Viņas gaidīja līgavaini. We too have a bridegroom we're waiting for. Mums arī ir līgavainis, ko mēs gaidām. Because of this, we need to attach our lives. Tāpēc mums savas dzīves ir jāpiepilda. Attach them to more than what surrounds us in the here and now. Ar kaut ko vairāk, kas notiek šodien apkārt. And I believe God wants to give us an eternal perspective. Es ticu, ka Dievs mums grib dot redzējumu par mūžību. And yes, he is a father of great compassion and mercy. Jā, viņam ir liela iejūtība un liela žēlastība pret mums. And he delights in helping us in our time of need. Viņam patīk mums palīdzēt tad, kad mums ir grūti. But we need to realize, bet mums ir jāsaprot tas, he has longings in his heart. Jo mums ir jāsaprot tas, ka viņš vēlas. He has desires in his heart that are unfulfilled. Ka viņa sirdī ir tādas vēlmes, kas ir nepiepildītas. And he has given us a glimpse into his longings in Revelation chapter 21. Un viņš vēlas, lai mēs saprastu, ko Dievs patiesībā vēlās. Un par to ir runāts atklāsmes grāmatā. And I'm going to first read it in English and then Arita is going to read it in Latvian. Es vispirms izlasīšu angliski un tad pēc tam pārtulkos latviski. Atklāsmes grāmata 21. Nodaļa, 1. līdz 4. pāns. Then I saw a new heaven and a new earth. Un tad es redzēju jaunas debesis un jaunu zemi. For the first earth had passed away. Jo pirmā debesis un pirmā zeme bija zudusi. And there was no longer any sea. Un jūras vairs nebija. I saw the holy city, the new Jerusalem. Es redzēju svēto pilsētu, jauno Jeruzalemi. Coming down out of heaven from God. Nokāpjam no debesīm, no Dieva.
prepared as a bride, beautifully dressed for her husband. Sagatavotu kā savam vīram greznotu līgavu. And I heard a loud voice from the throne. Un es dzirdēju stipru balsi no troņa. Saying, now the dwelling of God is with men. Sakām, redzi, Dieva mājoklis pie cilvēkiem, viņš mājos viņu vidū. And he will live with them. Un tie būs viņa ļaudis. They will be his people. Tie būs viņa ļaudis. And God himself will be with them and be their God. Un Dievs pats būs ar viņiem. He will wipe every tear from their eyes. Viņš nožāvēs visas asaras no viņu acīm. There will be no more death. Nāvis vairs nebūs. Or mourning. Nedz bēdu. Or crying. Nedz vaidu. Or pain. Nedz sāpju vairs nebūs. For the old order of things has passed away. Jo kas bija, ir pagājis. That is a glimpse into God's ultimate desire for you and me. Tas ir tāds ieskats, kāds ir Dieva patiesās vēlmes priekš mūsu dzīves. And we need to attach our lives to that ultimate goal. Un mums ir jāpiepild savas sirdis ar šo mērķi. When we do that, that puts hope in us. Un kad mēs to darām, tad tas mums dod cerību. Did you know that a happy life in this present world is not what will really satisfy your heart? Vai tu zini, ka tai laimīgai dzīvei, ko mēs dzīvojam šeit, uz zemes, tas nav viss, ko Dievs vēlas mums dot? You have been made for more than this. Mēs esam radīti kaut kam vairāk. Yes, you have been made for such a time as this. Jā, mēs esam radīti šim laikam. But you have also been made for more than this. Bet mēs esam radīti priekš kaut kā vairāk. And following God wholeheartedly and his purposes for our lives. Un kad mēs sekojam Dievam ar visu savu sirdi un viņa plāniem priekš mūsu dzīves. That is what will satisfy our hearts. Tas pilnīgi piepildīs mūsu sirdis. 2 Corinthians 4. 2. Korintiešiem 4. Nodaļā. Verses 16 through 18. 16. Līdz 18. Pantām. Therefore we do not lose heart. Tāpēc mēs nepiekūstam. Outwardly we are wasting away. Mūsu ārējais cilvēks sadilst. But inwardly we are being renewed day by day. Iekšējais cilvēks atjaunojas katru dienu. For our light and momentary troubles. Jo mūsu tagadējās grūtības are achieving for us an eternal glory that far outweighs them all. Dod mums lielu un mūžīgu godību. So we fix our eyes. Jo mēs neņemam vērā to, kas, ko redzam tagad. Not on what we see. Nevis uz to, ko mēs redzam tagad. But on what is unseen. Bet uz to, kas nav redzams. Because what is seen is temporary. Jo tas, ko mēs redzam tagad, tas ir īslaicīgs. But what is unseen is eternal. Bet tas, kas nav redzams, ir mūžīgs. And there it is again, that eternal perspective. Un šī ir tāda, šis ir tāds mūžības redzējums. And it's just a reminder, we are not meant to look at our lives here and now to be happy. Un tas ir tāds atgādinājums, ka mums nav jāskatās uz to, kas notiek tagad, un jābūt par to laimīgiem. We must get this eternal perspective. Bet mums ir vajadzīgs skatījums uz mūžību. That is what will help us not lose heart. Tas mums palīdzēs nepazaudēt savas sirdis šodien. So how do we get God's eternal perspective? Kā mēs varam iegūt šo dievišķo redzējumu par mūžību? Look back at 2 Corinthians. Tad, kad mēs paskatāmies šo otro korintiešu vēstuli, it calls our troubles light and momentary. Šeit ir minēts, ka mūsu pārbaudījumi un grūtības tās ir īslaicīgas. What? Ko? Ko tas nozīmē? I don't know about you, but when I read those words, es nezinu kā tev, bet kad es lasu šos vārdus, I think you don't know my troubles. Es domāju, jūs nezināt, kam es eju cauri. They are anything but light and momentary. Tās nu noteikti nav vieglas un īslaicīgas. They're a heavy burden. Manas grūtības ir lielas un smagas, nastas. And they weigh me down. Un tās man nospiež. And some have been going on for a long time. Un ir dažas lietas, kurām es eju cauri jau ļoti ilgu laiku. But when I read on, bet kad es turpinu lasīt, it puts my troubles in a new perspective. Es uz savām grūtībām skatos ar jaunu redzējumu. God's word lets me know my troubles are
producing something inside of me. Dieva vārds saka, tās grūtības, kam es eju cauri, tās manī kaut ko rada. They are achieving an eternal glory that far outweighs them all. Caur savām grūtībām es varu sasniegt mūžīgu godību. And now I can have an eternal perspective. Un tā es varu iegūt šo redzējumu uz mūžību. I picture it like a balance. Es iedomājos svarus. I look at my day-to-day troubles. Uz vienu kausu es uzlieku savus ikdienas grūtības, pārbaudījumus. And they weigh me down. Un tie noiet uz leju un nospiež mani. But then I put in the balance what God is producing in me. Un uz otru kausu es uzlieku to, ko Dievs ir paredzējis priekš manis. And then that is an eternal weight. Un tas ir smagāks. They do become light and momentary. Un tās manas nastas paliek vieglas. But it's only when we realize God is producing something. Bet tas ir tikai tad, kad mēs saprotam, ka Dievs ir paredzējis kaut ko vairāk. So that takes faith. Tam ir vajadzīga liela ticība. Because we have to believe in something we don't see or feel. Jo mums ir jātic kaut kam tādam, ko mēs neredzam un ko mēs nejūtam. We have to fix our eyes on the unseen, the eternal. Mums ir jāskatās uz neredzamām lietām. I admit, when I'm in those difficult situations, es varu piebilst, kad es esmu tādās grūtās situācijās. I want out. Es gribu no tām izkļūt pēc iespējas ātrāk. And I pray, oh God, rescue me. Un es lūdzu Dievs izglāb mani no tām. And thankfully, there's times he does just that. Un paldies Dievam ir brīži, kad viņš tiešām tā dara. And I love those quick answers to prayer. Un man patīk tādas ātras atbildes uz lūkšanām. Thank you God. Paldies Dievs tev. But there's other times. Bet ir arī citi laiki. When I'm in difficult situations. Kad es esmu grūtībās. And I pray. Un es lūdzu. And pray. Un lūdzu. And pray. Un lūdzu. And nothing seems to be happening. Un nekas it kā nenotiek. And I'm just left waiting and wondering. Un man ir visu laiku jāgaida un jāgaida. God, what are you doing? Dievs, ko tu dari? And again we have to go back to his word. Un atkal ir jāatgriežas pie Dieva vārda. God is using these trials to test our faith. Kad Dievs izmanto šos pārbaudījumus, lai pārbaudītu mūsu ticību. Look at James chapter 1 verse 4. Paskatīsimies Jēkaba vēstulē 1. Nodaļā 4. Pantā. Consider it pure joy. Turiet to par lielu prieku. Brothers, whenever you face trials of many kinds. Mani brāļi, kad jūs esat dažādās kārdināšanās. Because you know that the testing of your faith develops perseverance. Ziniet, ka jūsu ticība rada izturību. Jūsu ticības pārbaudīšana rada izturību. Perseverance must finish its work. Izturība, lai parādās darbā. So that you will be mature and complete. Līdz galam, lai jūs būtu pilnīgi un jums nebūtu nekāda trūkuma. Not lacking anything. Nekāda trūkuma. So like I mentioned earlier, kā jau es agrāk minēju, our first response is usually, God, get me out of this. Mūsu pirmā reakcija uz grūtībām ir, Dievs, dabū man ārā no šejienes. The sooner the better. Jo ātrāk, jo labāk. And we long for those quick answers. Un mēs gribam ātras atbildes uz lūkšanām. We love the miracles. Mums patīk brīnumi. But God is wanting to develop our faith. Bet Dievs grib attīstīt mūsos ticību. And it's when we are tested. Un tāpēc mēs tiekam pārbaudīti. Our faith has the opportunity to grow and develop. Un mūsu ticībai ir iespēja pieaugt un attīstīties. We learn to persevere. Mēs mācāmies izturēt. We learn to put our hope and trust in God. Mēs mācāmies savu cerību likt uz Dievu. And as difficult as these trials can be. Un neskatoties uz to, cik grūti ir pārbaudījumi, God is wanting to do a deeper work in us. Dievs grib mūsos darīt lielākus darbus. More than what we can imagine. Vairāk kā mēs spējam iztēloties. And we can get a glimpse of the eternal perspective. Un tad mūsos rodās šis skatījums uz mūžīgu, kā tāda mūžības perspektīva. And when we do, we can see God's heart. Un mēs redzam Dieva sirdi. And that brings us joy. Un tas mums dod prieku.
And again, that takes faith. Un atkal tam visam ir vajadzīga ticība. I want you to think about this. Es gribu, lai tu par to nedaudz padomā. What pleases us in those hard situations? Kas mums patīk grūtībās? The miracles, right? Brīnumi. The quick answers. Ātras atbildes. Yes. But bet what pleases God? Kas patīk Dievam? The one who patiently waits and endures. Tas, kas pacietīgi gaida. Even in the difficult times. Un pastāv pat grūtībās, grūtos brīžos. The one who trusts in him. Tas, kas uzticās Dievam. Remember our verse from yesterday? Vai atceraties to pantu no vakardienas? Jeremiah 17, verse 7. Jeremijas 17:7. Blessed is the man who trusts in the Lord. Svētīgs tas, kas uzticās Dievam. Whose confidence is in him. Kura cerība ir tas Kungs. God calls you blessed when you learn to trust in him. Dievs tevi sauc par svētīgu tad, kad tu uzticēsies viņam. Even in those difficult times. Pat vislielākajās grūtībās savā dzīvē. And in those times we can ask ourselves. Un šādos brīžos mums jāpaprasa sev. Is this my test for God? Vai es pārbaudu Dievu? Or is this God's test for me? Vai Dievs pārbauda mani šajā brīdī? My test says I want a quick answer. Manas pārbaudes pieprasa ātras atbildes. When are you going to come through for me? Dievs, kad tu nāksi man palīdzēt? But God's test. Bet Dieva pārbaudījums ir I'm wanting to develop something in you, daughter. Es tevī, meita, gribu kaut ko attīstīt lielāku. Are you going to trust in me? Vai tu uzticēsies man? Even when you don't see the answers. Pat tad, kad tu neredzi atbildes uz savām lūkšanām. Even when you're in the shadows, like Leah said yesterday. Pat tad, kad tu esi ēnas pusē. We are not meant to give God tests. Mums nav Dievs jāpārbauda. But he will give us tests. Bet Dievs pārbaudīs mūs. Because he wants to grow and mature us. Jo viņš grib, lai mēs pieaugtu un nobriestu. And we must have this understanding. Un mums ir jābūt šai izpratnei. Especially when we're walking through those fiery trials. It's sevišķi tad, kad mēs ejam pāri lieliem pārbaudījumiem. God has some things he wants to teach us in those hard places. Ir lietas, ko Dievs mums grib iemācīt grūtībās. And our part right where we are at. Un mūsu uzdevums tajā is to be faithful to him. Ir būt uzticīgiem viņam. To love him with all our hearts. Mīlēt viņu ar visu savu sirdi. And to trust him with all of our hearts. Un uzticēties viņam ar visu savu sirdi. God will equip us for what he has in mind for us. Dievs mūs nodrošinās ar visām lietām, kas ir nepieciešams mums, tad, kad mēs iesim cauri tam, ko viņš ir paredzējis. He has a destiny and a purpose that he's wanting to prepare us for. Viņš mums ir sagatavojis gan likteni, gan arī savus plānus. And all of this requires faith. Un mums ir vajadzīga ticība. So let's look at Hebrews 11. Paskatīsimies Ebrejiem 11. Nodaļu. We find a chapter that's filled with God's people. Mēs redzam nodaļu, kurā ir minēti daudz Dieva cilvēki. And these people accomplish great things by faith. Un šie cilvēki sasniedz daudzas lietas savā ticībā. Now they had to endure trials of many kinds. Viņiem bija jāpiedzīvo dažādi pārbaudījumi. But in the end, God led them to great victories by faith. Bet beigās Dievs viņiem deva lielas uzvaras. And I believe God has great victories for you and for me. Un es ticu, ka Dievam priekš tevis ir sagatavot lielu uzvaru un arī priekš manis. And what we are going through. Un tas, kam mēs ejam cauri, is preparation. Tā ir tikai sagatavošanās for the victories he wants to accomplish priekš tām in and through us. Uzvarām, ko viņš ir sagatavojis priekš mums. Mary said earlier. Mērija ātrāk pieminēja. God will never waste any difficulty. Kad Dievs nepalaidīs garām nevienu grūtību. All the time he is at work in you. Jo viņš visu laiku darbojas tevī. He is developing your faith. Viņš attīsta tavu ticību. He's making you mature and complete. Viņš tevi dara pilnīgu un nobriedušu. And he will use his plans and purposes on the earth
in the age to come, he will use you in those plans and purposes. Un viņš tevi lietos saviem plāniem. All right, so I'm going to start in Hebrews 11:32. Tātad Ebrejiem 11. Nodaļa. It says, and what more shall I say? Which verse? 11:32. 32. Pants. And what more shall I say? Un ko gan vēl lai es saku? I do not have time to tell you about Gideon. Un ko vēl lai saku? Man pietrūkt laiks stāstīt. Barak, Samson, Jephthah, David. Par Gideonu, Baraku, Samsonu, Jeftu, Dāvidu, Samuēlu. Who through faith conquered kingdoms. Un praviešiem, kas ar ticību valstis ir uzvarējuši. We are meant to conquer kingdoms. Mums ir jāuzvar valdības. In our homes. Savās mājās. In our neighborhoods. Attiecībās ar kaimiņiem. Our physical bodies. Mūsu miesās. Wherever we have those spheres of influence. Vienalga, kurā savas dzīves sfērām. How do we conquer kingdoms? Kā mēs varam uzvarēt šīs valdības? Through prayer. Ar lūkšanu. Individually and corporately. Gan ar personīgu, gan arī lūkšanu, ko mēs lūdzam kopā ar citiem. When the disciples asked Jesus to teach them to pray. Kad mācekļi lūdza Jēzu, viņus mācīt lūgt. He gave them the responsibility. Viņš viņiem deva uzdevumu. To pray for his kingdom to come and his will to be done on earth. Lai viņi lūgtu pēc Dieva valstības un pēc Dieva prāta, kas notiek debesīs un virs zemes. And he's given us that responsibility. Un mums arī ir dots tieši tāds pats uzdevums. I do not believe he wants us to allow things to go on as they are. Es neticu, ka Dievs grib, lai mēs ietu. Does not want us to allow things to go on when we know they're not right. Lai mēs piedzīvotu tādas lietas, kas nav pareizas savā dzīvē. When we know things are not right, kad mēs zinām, ka kādas lietas nav pareizas, he wants us to pray about them. Mums par tām ir jālūdz. He wants us to pray his kingdom to come and his will to be done. Viņš grib, lai mēs lūdzam, lai nāk Dieva valstība un viņa prāts, lai notiek. And there will be times he will motivate us to actually do something about it. Un būs laiks, kad Dievs gribēs, lai mēs izdarām kaut ko īpašu. Unfortunately, when we see those things that are not right, tādos brīžos, kad mēs redzam lietas, kas nav pareizas, sometimes we get afraid. Mūsos rodās bailes. Sometimes so discouraged. Mēs kļūstam tādi nedroši. Sometimes we just get angry. Citreiz mēs kļūstam dusmīgi. But God says no. Bet Dievs saka nē. You were made for such a time as this. Tu esi radīts šim laikam. I have shown you this not to put fear in you. Es tev saku nebaidies. Not to make you discouraged. Nekļūst nedrošs. Not to make you an angry person. Neesi dusmīgs. But for you to rise up in faith bet and pray. Bet celies savā ticībā un lūdz. And to take action when I say to. Un sāc darboties tad, kad es tev likšu to darīt. And I've learned, I don't look at how much faith I have. Un es saprotu to, ka man nav jāskatās uz to, cik liela ir man ticība. I just pray. Man vienkārši ir jālūdz. Because if I look at how much faith I have. Jo ja es sākšu pētīt, cik liela ir man ticība. When it's very weak. Ka tā ir ļoti vāja. Es vienkārši tad nespēšu lūgt. So God has taught me, don't look at how much faith tāpēc you have. Tāpēc Dievs saka, neskaties uz savu ticību. Remember how faithful I am. Atceries, cik es esmu uzticīgs. And you just pray. Un tu vienkārši lūdz. Okay, when we read a little further. Un tad, kad mēs lasām tālāk. It talks about those who shut the mouths of lions. Mēs lasām par tiem, kas ir lauva rīkles aizbāzuši. And we talked yesterday about not listening to the voice of the enemy. Un vakar mēs arī runājām par to, ka mums nav jāklausās ienaidnieku balss. And here we see it again. Un mēs to atkal redzam. There are voices that want to devour you and me. Kā ir tādas balss, kas grib mūs sakaut? They want to cause discouragement, doubt and fear. Tās grib iesēt nedrošību, šaubas un bailes. They are voices that gnaw at us. Tās ir balsis, kas grib mūs saplocīt. But by faith, bet ar ticību, we can shut the mouths of those mēs varam lauvām mutes aizbāst.
We can stop listening to the voice of the enemy. Mums ir jāpārstāj klausīties ienaidnieku balsi. And we can stand firm in our faith. Un mums ir jāstāv droši. And learn to listen to the voice of our father. Savā ticībā un jāklausās mūsu tēva balsi. We also need to stay in the body of Christ. Mums vienmēr ir jābūt Kristus miesā. That's where we're protected. Jo tajā vietā mēs esam aizsargāti. Think about the animal kingdom. Iedomājieties dzīvnieku valstību. The animals who wander off away from a herd. Tie dzīvnieki, kas bieži vien aiziet prom no sava pūļa. They're the ones that are most easily attacked. Tie ir tie, kuriem visvieglāk var uzbrukt. And this can be true of you and me. Tā ir patiesība arī par tevi un mani. If we think we can live this life on our own, ja mēs domājam, ka mēs varam savu dzīvi dzīvot vieni paši, we are fooling ourselves. Mēs sevi muļķojam. God made us to be part of the body. Dievs mūs ir radījis, lai mēs būtu daļa no Kristus miesas. To be part of his body. Lai mēs esam daļa no viņa miesas. We must stay connected to the body of Christ. Mums ir jābūt kopā ar Kristus miesu. That is where we can encourage each other. Šeit mēs varam viens otru iedrošināt, strengthen each other, stiprināt, pray for each other, lūgt cits par citu, and love each other, un mīlēt cits citu. All right, let's keep reading. Turpināsim lasīt. A little further down in verse 34. 34. Pantā, nedaudz tālāk ir teikts. It says, whose weakness was turned to strength. Uguns spēku nodzēsuši. We'll find the verse, but it says whose weakness was turned to strength and who became powerful in battle and routed foreign armies. 34. Pārvarējuši nespēku, karā stipri kļuvuši, svešus kara pulkus piespieduši bēgt. This verse tells us two things. Tātad šeit ir teikts par divām lietām. If our weakness can be turned to strength, ja mūsu vājums var tikt pārvērsts spēkām, then our faith, tad mūsu ticība, no matter how weak it is, neskatoties uz to, cik vāja tā ir, can also grow stronger. Var pieaugt spēkām. God can make it strong by his power and his grace. Dievs var ticību stiprināt ar savu spēku un savu žēlstību. The other thing it tells us, vēl viena lieta, par ko šeit ir runāts, is that as God works his strength in us, ka Dievs darbojas mūsos ar savu spēku, we can become mighty in battle, ka mēs varam kļūt karā spēcīgi, stipri, as we depend on God, jo mēs paļaujamies uz Dievu, he becomes our strength, viņš kļūst par mūsu spēku, and we can become a mortal threat to the kingdom of darkness. Un mēs kļūstam par lielāko biedu tumsas valstībai. We can take the authority Jesus has given us. Mums ir jāpaņem tā vara, ko Jēzus mums ir devis. And we can pray for his kingdom to come. Un mums ir jālūdz, lai Dieva valstība nāk. In our everyday situations. Mūsu ikdienas dzīvē. And by God's power. Un ar Dieva spēku. We can overcome the evil one. Mēs pārvaram ļaunumu. We are meant to advance the kingdom of God. Mēs esam radīti, lai kalpotu Dieva valstībai. We are not meant to shrink back in fear. Nevis, lai mēs sarautos savās bailēs. Moving on to verse 35. Pie 35. panta. It says, women receive back their dead, raised to life again. Šeit ir teikts, sievas savus mirušos atguvušas ar augšām celšanos. When I read that verse, kad es lasu šo pantu, I thought about people in my life that I've been praying about for years. Es iedomājos par daudziem cilvēkiem manā dzīvē, par kuriem es gadiem jau esmu lūgusi. Are there people in your lives that you have been praying about? Vai arī tavā dzīvē ir tādi cilvēki, par kuriem tu jau gadiem lūdzu? Maybe even for years. Varbūt gadiem, daudzus gadus jau. And in a way they are dead. Un kaut kādā veidā viņi ir nedzīvi. They are dead in their transgressions. Viņi ir nedzīvi savos grēkos un pārkāpumos. And we are longing for them to come to life. Un mēs vēlamies, lai viņi, nu, atdzīvotos. Saved by God's grace. Lai viņi tiktu Dieva žēlstības izglābti. Well, that verse gives me hope. Un šis pants dod man cerību.
If women receive back their dead by faith. Ja sievietes atgūst savus mirušos radiniekus ar augšām celšanos. Then that should stir our hearts to pray for our loved ones. Tam ir jāiedrošina mūsu sirdis lūgt par mūsu mīļajiem un tuvajiem. Or people in our neighborhoods. Vai par saviem kaimiņiem. Do you want to raise the dead? Vai tu gribi piecelt mirušos? Then keep praying. Turpini lūgt. Until the dead come to life. Kamēr mirušie augšām celsies. Amen. Like it says in Luke 18 verse 1. Lūkas 18:1 ir teikts. We should always pray and never give up. Mums vienmēr ir jālūdz un mēs nekad nedrīkstam padoties. As we near the end of this chapter of faith. Un tad kad mēs tuvojamies nodaļas noslēgumam, we find that there are those who did not have what we would call a happy ending. Šeit ir arī runāts par tiem, kuriem nebija laimīgas beigas. Some were tortured. Daži tika mocīti. Others were chained and put in prison. Citi tika savažoti un iemesti cietumā. Some were stoned or sawed in two. Citi tika nomētāti ar akmeņiem un pārzāģēti. And the list goes on. Un šis saraksts turpinās. But God sees it differently. Bet Dievs to visu redz savādāk. His word says. Viņa vārds saka. These were all commended for their faith. Viņi tapa apspiesti ticības dēļ. His ultimate plan is different than what we might guess. Dieva plāni ir savādāk nekā mēs to spējam iztēloties. Hebrews 11:40. Ebrejiem 40. Pantā. To chapter 12 verse 3. Hebrews 11:40. Ebrejiem 11. Nodaļā 40. Pantā un 12. Nodaļā 3. Pantā. God has planned something better for us. Tāpēc Dievs mums ir paredzējis kaut ko labāku. So that only together with us would they be made perfect. Lai viņi bez mums nesasniegtu pilnību. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses. Tāpēc mums apkārt ir liels liecinieku pulks, mākonis. Let us throw off everything that hinders. Lai mēs it says let us throw off everything that hinders. Lai mēs tiekam pāri visam tam, kas mūs traucē. And the sin that so easily entangles. Un bieži vien grēks mūs ļoti vienkārši sapin, važās. And let us run with perseverance. Bet dosimies ar izturību. The race marked out for us. Tajā skrējienā, kas priekš mums ir paredzēts. Let us fix our eyes on Jesus. Skatīsimies uz Jēzu. The author and finisher of our faith. Ticības iesācēju un pilnveidotāju. Who for the joy set before him. Kurš mūsu prieka dēļ izturēja visus pārbaudījumus. Endured the cross. Kurš panesa krusu, krustu. Scorning its shame. Viņš kļuva par izsmieklu. And sat down at the right hand of the throne of God. Bet noslēgumā viņš atrodās debesīs pie Dieva troņa. Consider him who endured such opposition from sinful men. Aplūkosim viņu kā personu, kurš izturēja lielu pretspēku no grēcinieku puses. So that you will not grow weary and lose heart. Tāpēc nepagūsti un nepazaudē savu sirdi. What does God want us to accomplish by faith? Ko Dievs vēlas, lai mēs sasniegtu ar savu ticību? Could our names be added to that chapter? Vai mūsu vārdi arī var tikt pievienoti šajai nodaļai? There is a cloud of witnesses in heaven. Debesīs ir liecinieku mākonis. They are waiting for you and me. Kuri gaida priekš tevi, kuri gaida tevi un mani. And we are beckoned to throw off everything that hinders or entangles us. Un mēs esam aicināti pārvarēt visu to, kas vēlas mūs saistīt. We are told to run this race with perseverance. Mums ir jāiet savas ikdienas skrējienā ar izturību. And that tells me we're gonna get tired. Un tas man saka, ka mēs dažreiz nogursim. But we have a solution. Bet ir risinājums. If we fix our eyes on Jesus. Ja mēs skatāmies uz Jēzu. And we consider all that he endured. Un mēs saprotam visu to, ko viņš izturēja. That means we must have plenty of oil in our lamps. Tas nozīmē, ka mūsos būs pietiekoši daudz eļas.
And we do this by spending time with him. Un mēs to varam iegūt, pavadot laiku kopā ar Dievu. We get to know him. Mums ir jāiepazīst viņš. And he will give us whatever we need. Un viņš dos mums visu to, kas mums ir vajadzīgs. So that we will not grow weary and lose heart. Lai mēs nekļūtu vāji un nepazaudētu savu sirdi. Jesus is all we need. Jēzus ir viss, kas mums ir vajadzīgs, lai dzīvotu. Jesus finished his race. Jēzus pabeidza savu gājumu, savu skrējienu. He was victorious. Viņš kļuva par uzvarētāju. It's our turn. Un tagad ir mūsu kārta. We have a race to run. Mums ir jādodās šajā skrējienā. And as we keep our eyes on Jesus, un tad, kad mēs skatāmies uz Jēzu, we will become victorious in this life. Mēs arī kļūsim par uzvarētājiem. Amen. Savā ticības dzīvē. Amen. Kur ir mana personiskā vineta? That's what I was doing. Please stand up. Tā, pieceļamies. Turn to your neighbor and say, pagriezies wake up. Savu kaimiņu un saka, pamosties. Turn to your neighbor and say, it's just about midnight. Pasaki ka savam kaimiņam, ka tuvojas pusnakts. Okay, you can be seated. Jūs varat apsēsties. We are almost finished. We see the finish line. Mēs jau gandrīz esam pabeiguši, mēs jau varam saredzēt finišu. You've been so patient and so nice to sit and listen and we appreciate that. Jūs esat tik jauki un mīļi, ka jūs un pacietīgi, jūs vēl sēžat un mēs to novērtējam. We are going to ask the Holy Spirit to release some anointing oil today. Mēs lūksim Svētajam Garam, lai viņš atbrīvo nedaudz savu svaidījumu eļļu. And we have a great variety of needs in our lives. Mums dzīvē ir daudz un dažādas vajadzības. We need God's grace, yes. Un mums vajag Dieva žēlstību. I have four ways I think maybe practical ways I think. Man ir tādi četri praktiski veidi. That the Lord can release the anointing oil in our life. Kā tas Kungs var atbrīvot svaidījumu šeit mūsu dzīvē. Paldies. The first one is promoting the priesthood. Pirmais ir būt par priesteri. In Exodus 30:30 it says anoint Aaron and his sons. Otrā Mozes 30. Nodaļa 30. Pants saka svaidi Āronu un viņa dēlus. And consecrate them so that they may serve me as priest. Un šķīstī viņus, lai viņi var kalpot man kā priesteri. So the high priest invoked the blessing upon the people. Augstie priesteri bija tie, kas saņēma šo svētību priekš citiem cilvēkiem. For you today God might be wanting to release you into the priesthood. Priekš tevis Dievs noteikti grib arī lai tu kļūst par priesteri. Now this doesn't mean that you have to go looking for a church that you can become a priest at. Tas nenozīmē ka tev tagad jāmeklē baznīcu un tajā jākļūst par priesteri. It just means that God has a fresh anointing for you to serve him. Tas nozīmē, ka Dievam ir svaigs svaidījums priekš tevis, lai tu varētu kalpot viņam. Like the priest did back in the Old Testament. Kā vecajos, vecās derības laikos to darīja priesteri.
you've been a believer, but maybe you just haven't been completely surrendered to his will. Tu esi ticīgs, bet varbūt tu neesi pilnībā nodevies viņa gribai. You've been getting your life together. Tu gribi savā kopā savu dzīvi. But today maybe the Lord wants to release you with fresh anointing for you to serve the body that you're involved in. Bet Dievs grib, lai tu saņem šodien svaidījumu un varētu kā priesteris, kā kalpotais kalpot draudzē. The body of Christ. Kristus miesā. Okay, so that's initiating priesthood. Tas nozīmē, ka ieiet priesterībā. The second thing is releasing the revelatory. Otrs ir atbrīvot. What does it mean? Releasing the prophetic. Atbrīvot sevī pravietošanas dāvanas. In 1 Kings 19, Elijah is told by God to anoint Elisha as a prophet. Pirmā Samuela grāmata 19. Nodaļā Elija lūdz Dievam, lai viņam dod svaidījumu kā pravietim. For some of you, God might be wanting to release the anointing of the revelatory to you. Daudzi Dievs grib, lai arī jums būtu šī pravietiskā dāvana šodien. This is anointing that the Lord has for us in the last days. Tas ir tas svaidījums, ko tas Kungs ir sagatavojis priekš mums pēdējās dienās. The scripture says he has promised to pour out his spirit upon all of his sons and daughters. Šī rakstvieta saka, ka Dievs ir sagatavojis šo svaidījumu par savām meitām un dēliem. And they will see visions and they will have dreams. Un viņi redzēs sapņus un viņiem būs vīzijas. And will prophesy. Un viņi pravietos. All of us to hear his voice. Viss, kas mums ir vajadzīgs, ir dzirdēt viņa balsi. The third thing is healing the hurting. Trešā lieta dziedināt rētas. Some of you are wounded and some of you are hurting. And the Lord wants to anoint you with his healing oil. Daži no mums ir ar rētām sirdīs, daži mums ir sāpināti, bet Dievs grib, lai šī dziedinošā eļļa šodien dziedina tevi. You might be wounded emotionally or physically or spiritually. Tu varbūt ievainots gan garīgi, gan dvēselīgi, gan miesīgi. You need to reach out to the Lord today when we have some prayer time for you. Tev vajag tiekties pie tā Kunga tajā laikā, kad mums būs lūkšanas, lai Dievs var dziedināt. Lai var saņemt šo dziedināšanu, kas plūst no viņa. Kas mierina un kas ir Dieva pieskāriens tev. Last year at the conference we had people come up and were healed. Pagājušajā gadā konferencē bija daudz cilvēku, kas iznāca priekšā un saņēma dziedināšanu. The fourth way is dispelling despair. Pēdējais vai ceturtais ir kā atbrīvoties no vilšanās. Isaiah 61:3 and to provide for those who grieve in Zion to bestow on them a crown of beauty. Jesaja 61. Nodaļā 3. Pantiņā teikts, lai tiem, kas ir skumji noskumuši Cijānā, lai viņus ietērtu ar skaistu kroni pelnu vietā. Instead of ashes. Pelnu vietā. The oil of gladness instead of mourning. Un dot viņiem prieka eļļu vaimanu vietā. And a garment of praise instead of a spirit of despair. Un slavas apģērbu vilšanās vai kaut kā, nu jā, vilšanās vietā. Some here are grieving and you have a mournful heart and God wants to release this oil on you. Daudz no jums varbūt skumst un ir noskumuši savās sirdīs, bet Dievs grib, lai šī brīnišķā eļļa atbrīvojas pār jums. The dark cloud has rested on your life for too long. Tas tumšais mākonis ir bijis pār tavu dzīvi pārāk ilgi, ir laiks to nomainīt. It's time to dispel that despair. Ir laiks atbrīvoties no šīs vilšanās. So receive him and the living spirit of God. Pieņem viņu un viņa Dieva dzīvo garu. So the call came. Tad nāca aicinājums. It was just about midnight. Bija pusnakts, tuvojas pusnakts. Church, we need to decide which virgin do we want to be. Draudz, mums ir laiks izlemt, kāda veida jaunava tu būsi. Do we just kind of meander along in life and just let things happen? Vai mēs būsim tāds vienaldzīgs un ļausim visam savā dzīvē, kas notiek, notikt? Or do we get to work?
vai arī mēs strādāsim. And find a reserve of oil. Darbosimies un atradīsim rezervas mūsu eļai. The call is coming. Jo aicinājums jau ir izskanējis. I want you to answer these questions. Es gribu, lai tu atbildētu uz šādiem jautājumiem. Do I have an intimate, loving relationship with God? Vai man ir personīgas, tuvas attiecības ar mīlošo Dievu? Am I growing in grace and faith? Vai es pieaugu žēlastībā un ticībā? Do I know how to answer the destiny that God has gifted me with? Vai es zinu, kādu likteni Dievs man ir iedevis? Do I have mountaintop experiences with God? Vai man ir kalna pieredze? Kāpšana kalnā pie Dievu. Brings me freedom and joy. Kas nes man brīvību un prieku. Are we prepared for the midnight hour where we are confident? Vai mēs esam sagatavoti pusnakts stundai un vai mēs esam pārliecināti, ka mēs esam gatavi? That when the call comes, we can go out with our lamps full of oil. Lai tad, kad atskanēs šis aicinājums, lai mēs varētu ar savām lampām, piepildītām lampām iziet. Have we woke up from our slumber? Vai mēs esam pamodušies no sava miega? But have we been anesthetized by the enemy? Put to sleep. Vai mūs ir iemidzinājis ienaidnieks? Do you know the names of the name above all names? Vai tu zini, kurš vārds ir pār visiem vārdiem? Are we serious about our prayer life? Vai mēs esam nopietni savā lūkšanas dzīvē? That will usher in the coming of Jesus. Vai mēs varētu kalpot ar šīm lūkšanām Jēzus atnākšanai? Are we allowing the Lord to strengthen our faith by not moaning and complaining? Vai mēs atļaujam Kungam stiprināt mūsu ticību bez kurnēšanas un gaušanās? Of those trials that he's leading us through. Tajos pārbaudījumos, kuros viņš ved mūs cauri. Our last little bit of information un will be informācija four ways. Būs par četriem ceļiem. I've already read that. I'm a little mixed up here. Okay, in the last days, as the days get darker, pēdējās dienās šīs dienas kļūst tumšākas. Christians will get lighter and lighter. Kristieši kļūst gaišāk un gaišāk. And I know that I've said this many times. Un es zinu, ka esmu teikusi to jau vairākas reizes. But it's going to get darker and darker. Ka kļūst tumšāks un tumšāks. Lighter and lighter. Gaišāks un gaišāks. Faster and faster. Ātrāk un ātrāk. All at the same time. Un viss tas notiks vienlaicīgi. But now we have an opportunity. Bet mums ir iespēja. We don't know the time of his visitation. Mēs nezinām konkrētu laiku, kad viņš nāks, bet mēs zinām laikus. But we need to go through some repentance in our lives. Un mums savā dzīvē ir kaut kas jānožēlo. We must know the things that make for peace. Mums jāzina, kuras lietas ir domātas mieram. We must become a house of prayer. Mums ir jākļūst par lūkšanu namu. It's not going to happen just because we want it to. We have to pray it in. Tas nenotiks tikai tāpēc, ka mēs gribam. Mums ir jāsāk lūgt. Difficult days are ahead of us. Mūs sagaida grūtas dienas. But the good news is. Bet labā ziņa ir tāda. The light's going to shine through us. Ka gaisma caur mums spīdēs. In the last 3.5 years before Jesus returns. Pēdējos 3.5 gadus pirms Jēzus atnākšanas. There will be a revival, the greatest revival the world has ever seen. Būs lielākā atmod, kāda jebkad ir bijusi pasaulē. Ask of me. Jautā man. And I will give you the nations as your inheritance. Un es tev došu tautas par mantojumu. Every knee will bow. Ik viens celis noliegsies. And everyone will see. Un ik viens redzēs. How do we get to this coming? Kā mēs līdz tam nonākam? Ask of me. Jautā man. Intercession. Aizlūkšanas. Prayer. Lūkšanas. We are invited to take up the ministry of Jesus. Mēs esam aicināti, lai mēs pārņemtu Kristus Jēzus kalpošanu. You see, these things we've been talking about is what Jesus did. Tās visas lietas, par kurām mēs runājam, ir tās, ko Jēzus jau darīja. It's who he was. Tas ir tas, kas viņš bija. We are to be like Jesus. Mums jābūt līdzīgiem viņiem. Jesus viņam. Many times went alone to pray. Jēzus bieži vien, kad lūdza. He prayed in the garden. Viņš lūdza vienatnē, viņš lūdza dārzā. And then went to the cross. Un tad viņš devās pie krusta. What makes for peace? Kas nes mieru? Unity. Vienotība. Learning to love sinners. Ka tu māki mīlēt tos, kas ir grēcinieki. Learning to love each other. Mīlēt vienam otru.
a call to be an intercessor. Aicinājums būt par aizlūdzēju. We need to be united in prayer. Mums jābūt vienotiem lūkšanās. We are to ask God for the nations. Mums jālūdz Dievam tautas. Ask God for the United States of America. Lūdziet Dievam Amerikas Savienotās valsts. We are to ask God for the nations. Mums ir jālūdz Dievam tautas. Ask God for the nations. Lūdz Dievam tautas. Even though hell is advancing upon us. Hell is advancing upon us. Pat tad, kad liekas, ka Ella gāžas par mums. This is why we will be able to smile. Mums ir jābūt spējīgiem smaidīt. Because we know that our bridegroom is coming. Jo mēs zinām, ka mūsu līgavainis nāk. People will see this smile. Cilvēki redzēs šo smaidu. And they will know that we are Christians. Un zinās, ka mēs esam kristieši. By our love. Caur mīlestību. And you can't smile without love. Un tu bez mīlestības nevari smaidīt. You can't smile without joy. Tu nevari smaidīt bez prieka. As Jesus was to Israel, so the church is to the world. Tā kā Jēzus bija priekš Izraēlas, tā draudze ir priekš pasaules. So what makes for peace? Tad kas nes mieru? Unity. Vienotība. The house of prayer. Lūkšana nams. Choices. Izvēles. Coming to want what God wants. Iet pa to ceļu, kur Dievs grib, lai tu ej. How do we get to where God wants us to be? Kā lai mēs nokļūstam tur, kur Dievs grib, lai mēs tur būtu? Begin practicing in your life right now. Sāc praktizēties savā dzīvē jau no šī brīža. And the Lord will show you. Un tas Kungs parādīs. We're skipping some things. Mums dažas lietas ir jāizlaiž. So what time is it? Tad kas šis ir par laiku? It's just about midnight. Tuvojas pusnakts. If you don't hear anything else, know that. It's ja just about midnight. Ja tu pat neko citu nedzirdēji šīs konferences laikā, atceries, ka šis tuvojas pusnakts. You see, the Lord is giving us signs up in the heavens. Un atcerieties, ka Dievs dod zīmes debesīs. And we will speak about this on Sunday. Un svētdien mēs šeit parunāsim arī par zīmēm šeit daudzē. We're going to tell you a sign that you can see in the heavens that God is about to do something. Mēs runāsim par zīmēm, ka Dievs dara kaut ko debesīs ar zīmēm, lai tu varētu redzēt, kaut kas notiks, Dievs kaut ko sagatavo. God is about to do something huge. Un Dievs darīs kaut ko lielu, milzīgu. And we will see it. Un mēs to redzēsim. The hour is growing short. Stundas saīsinās. Of all that we've heard the last two days. Un visu, ko mēs dzirdējām šajās pēdējās divās dienās. Are we ready? Vai mēs esam gatavi? I'm not ready. Es neesmu gatava. But I want to get ready. Bet es gribu sagatavoties. Vai tu gribi sagatavoties? The bridegroom cometh. Jo nāk līgavainis. Yes. I want my team to come up here. Es gribu palūgt savu komandu, lai viņi iznāk. It seemed like it was just yesterday we were praying about what we were going to teach. Mēs vakar tā kā lūdzām, ko mēs mācīsim. And when the Lord showed us this message, we began to write and write and write. Un kad Dievs mums parādīja šo ziņu, mēs rakstījām, rakstījām, and then rakstījām, rakstījām. Some stuff out. Un tad mēs svītrojam kaut ko ārā. And then something strange would happen. Oh, I'm supposed to teach on that. Un tad kaut kas nāca atkal jauns klāt, ka man šis jāmāca. Wes. Wes. Leah. Leah. Evelyn. Evelyn. Jeannie. Jeannie. We love you. Mary, mēs mīlam jūs. We love you. Mēs mīlam jūs. And we feel such joy in that God has given this opportunity to come to you. Un mums ir liels prieks to, ka Dievs mums ir devis šo iespēju braukt pie jums un mācīt. Now don't forget. Neaizmirstiet. Our church and our supporters sent us. Ka mūsu, aiz mums stāv mūsu atbalstītāji, mūsu draudze. They've been praying. Viņi lūdz. You know what happened last night? Jūs zināt, kas notika pagājušajā naktī? How the Holy Spirit came with fire. Kā Svētais Gars ar uguni nonāca šeit. It didn't just happen because we wanted it to. We prayed it in. Tas nebija tikai tāpēc, ka mēs gribējām. Mēs to izlūdzām. And we've got to pray in the power of the Holy Spirit. Mēs lūdzām uz Svētajā Garā. Anybody want to say anything? Vai kāds jums kaut ko grib pateikt? You've always got something to say. Vesam vienmēr ir kaut kas, ko teikt. He can speak to a lamp post. Viņš pat var sarunāties ar šito laternas stabu. Viņi pazīst viens otru 25 gadus, tāpēc viņi viens otru tā paķer. Saka, mēs viens otru varam tā apcelt. I only speak to the lamp post in Narnia, though. Where? Narnia.
Nārnija, viņš tik Nārnija, Nārnija sarunājās ar lukturi stoviem. Aslan is roaring. Kā, es tos tēlus nezinu, tur Aslans, jā. Aslan is roaring. And when he roars, Lau, what happens? Ja, viņš izrēc, jo to, kas not, to, ko viņš izrēc, tas notiek. In Narnia, it was said, it was always winter, but never Christmas. Narnia vienmēr ir ziema, bet nekad nav Ziemassvētki. But when the lion roars, bet tad, kad tā lauva izrēc, winter is broken. Tad ziema tiek salausta. And springtime comes. Un nāk pavasars. Springtime is coming. Un pavasars nāk. Because God is doing a new thing. Ja Dievs dar jaunas lietas. He's given us a new heart. Viņš dod mums jaunas sirdis. We have climbed the mountain. Mēs kāpjam to kalnā. Proclaim his name. Pasludinam viņu vārdu. Because we are loved of God. Ja we have a destiny and we walk mums in faith. Mēs staigājam ticībā. Mūsu acis ir atvērtas, lai mēs redzētu zīmes debesīs. We have been united. Mēs esam vienoti. Not just our nation. Ne tikai mūsu tauta. Not just our churches. Ne tikai mūsu draudzes. But our hearts. Bet mūsu sirds. And we love you. Un mēs mīlam jūs. And we're doing this together. Katru atsevišķi un visu kopā. Ja tu nezin, ko lai runā. Her heart is exploding. Viņai sirds sprākst puši. There were times this year when I really didn't know that I would make it here. Šogad pavasarī bija tāds laiks, kad viņi nezināja, ka viņi vispār varēs atbraukt uz šejien. And I've told the Lord so many times, I'm so glad I could come. Un viņi vairākas reizes teica, Dievam, es būtu ļoti laimīgi, ja es varētu atbraukt. Part of my heart is here. Jo daļa no manas sirds ir šeit. I always leave part of me with you. Es vienmēr atstāju daļu no sevis šeit kopā ar jums. And it's so exciting to see the Lord ignite your hearts. Un tas ir tik brīnišķīgi redzēt, kad Dievs darbojas pie jūsu sirdīm. You know, it said in scripture that Jesus went to the cross because of the joy set before him. Un rakstviet ir tāda Bībelē, kad saka, Jēzus gāja pie krusta, jo viņš zināja, ka būs priecīgi mirkļi priekšā. He looked ahead in time and he saw you and me. Viņš skatījās nākotni, viņš skatījās uz priekšu, viņš skatījās uz tevi un mani. And he knew we would come to know his father. Un viņš zināja, ka mēs nāksim, lai ka mēs atgriezīsimies, lai pazītu viņu tēvu. He knew he would deliver us and break the chains of bondage. Un viņš zināja, ka viņš atbrīvos un salauzīs tās vāžas, kas mūs tur. He knew that he would heal us and we would be made whole. Un viņš zināja, ka viņš dziedinās mūs un mēs būsim pilnīgi veseli. And that made him joyful enough to endure the cross. Un tas darīja viņu priecīgu un caur to viņš varēja izturēt šo krustu. And someone just read a few minutes ago about the light and momentary things that we bear here. Un kāds nedaudz atpakaļ lasīja šo rakstvietu par gaismu. And it's our joy. Gaisma, tas mūsu prieks. To bear these things so that we can come. Ka mēs varam izturēt daudz dažādas lietas, kas nāk mums priekšā. We have families at home that we're praying for. Mums ir ģimenes mājās, kuras lūdz par mums. We have loved ones whose hearts are lonely for us. Un mums ir mīļie mājās, kuri ilgojas pēc mums. But it's our joy to come here and see God ignite your hearts. Bet mums ir prieks būt šeit un redzēt, kā Dievs strādā pie jūsu sirdīm. And we thank you for having us. Un mēs pateicamies, ka jūs mums esat. We thank you for listening. Un ka jūs klausāties mūsos. But most of all we thank you for listening to the voice of our Father. Bet vairāk par visu mēs pateicamies jums, for jūs klausāties Tēva balsī. For letting him, ka jūs ļaujat Svētajam Garam atjaunot jūsu sirdis. Paldies. Paldies. Thank you. Saka, slāv Dievam. I can say only glory to God. Slāv Dievam, ka viņš mūs kaut kā īpaši mīca. Glory to God that he nu, tā kā meistars. Makes us with his hands, yes, varbūt like, arī kaut ko like clay. Maybe he broke something. Un es gribu teikt, ka tu esi sācis savu eļu jau pirkt.
But I can say that you have started to buy your extra oil. Tāpēc, ka tu esi šeit divas dienas. Because you are here for 2 days. Tu klausies un you klausies listen un klausies. Listen and listen. Un es gribu teikt, ka es tā pārdomāju. Vispār neliekas, ka mēs esam varētu konferencē, man šķiet, ka mēs esam Bībeles skolā. I don't feel that we are in a conference, but like we are in a Bible school. Saprot? Do you understand? Viens cilvēks man teica tā, no dzīves avotnē. One person from church said. Jā, pie mums, gan pie jūsu draudz, gan pie mūsu draudz, Dievs sūta cilvēks ar ļoti dziļiem tādiem ziņojumiem. And he said that God sends people with deep messages. In his church and here, it's not a milk. It's not milk. Kāds, kas šeit sēdē, kas grib pienu dzert, viņam bija garlaicīgi. And those people who wanted to drink milk, they went away. Viņš ir izlauzis visi zobus jau. He couldn't bear this šis food. Šī ir cietā barība. It was not for his šis teas. Šis ir pieaugušiem. Atmotājs ir pieaugušiem. It's for adults, for mature. Un tad, kad pieaugušie apņemsies, and revival comes from mature Dievu people. Vārdu. Piepildīt Dievu vārdu. And people would like to fulfill God's word. Es atkal un atkal lasu šo te evaņģeliju par Jēzu. Then revival starts. Again and again I start, read good news about Jesus. Un tur ir teicis, ka tad, kad viņš uzzināja par Jāna Kristietē, ka viņš ir no When Jesus got the news that John the Baptist was killed, viņš saprat, ka kaut kāds laiks ir atnācis. He understood that the time is changing. Īpašs laiks. Special time is coming. Un ko viņš darīja? And what did he do? Viņš gāja uz Galilejas pusi, un viņš zināja, he went to lai Galilei raksti piepildītos, lai Jesajā rakstītais. The word which was written in Isaiah. Jo viņš zināja, viņš bija pieņēma savus, es esmu Dieva dēls. He understood that he is son of God. Ja tu šodien pieņēmi, es esmu Dieva mēta, es esmu Dieva If dēls. If you receive that you are son of God tev and daughter of God, viss tas, kas rakstīts ir šeit. You have to fulfill everything what is Šis written here. Šis ir tāds laiks, kad katrs līdz galam izvēlās, es esmu Dieva dēls. This is time to choose. Vai man tomēr nevisai patīk būt Dieva dēlam. To be son of God or not to be son of God. Līdz kā patīk jau saņemt visu. It's nice to receive everything. Bet tur ir arī kaut kāda noteikuma. But there are some rules to get tu it. Tu nezini, kāpēc jākalpo citiem. You have to serve to others. Tu nezini, kāpēc jādod sevi. You have to give away yourself. Tu nezini, kāpēc jāvēlot laiks ir lūkšanām. You have to give time for prayers. Why God can give me everything for free and without any effort. Viņš arī kādreiz tāpat iedos, ka tu negāji. Sometimes he gives without effort. Bet pieaudzis. But if you are mature, tu sāksi gribēt piepildīt šo. You will enjoy it. Un tev patiks And you would like to fill it. Un tu var interesi lasīs. And you will read it with great interest. And tu gribēsi you will be filled with wish to fulfill it. Kad tu dzird viņu. And you will hear him. Un tu aizies mājā, tu vienīgais, ka tu gribēsi, And gribu only thing when you will go home will be Es gribu dzirdēt. The will to speak with Holy Spirit. Tikai es gribu izpildīt. I want only not to hear, but to obey zināt. His word and fulfill it. Es gribu zināt, kā tas ir staigāt kopā ar Jēzu. I want to know how it is really to walk with him in the 21st century. Un netēlot kaut kāds, zini tā, nu, ir daži kristieši, kas dar tā, nu, viņš tādā 5 darbos, tev nopērk vienu mašīnu. There are kā man Dievs svētī? Such Christians that work in 5 job places and then he can buy a car and then he says that God blesses me very much. Netājuši tāds mākslīgs svētī. Don't be fake Christian. Saņem pa īstam no viņa. Receive really from God. Ja tu ritīgi, ja tu priešām būsi tik svētajā garā, If you are really in a Holy Spirit, then you will be able to give a car to another person. Nevis, es nedošu atslēgas nevienam. No, I will not give my car to anyone. Nē, nevienam nedošu. No. Manā mašīnā, manā dzīvoklī. My car, my flat. Mans dzīvoklis jāatver mājas grupai. Nē. Can be open for a home group. Lai cits to dar, kāpēc es? Let my neighbor does it, not me. Tu neesi dzirdējis? Haven't you heard such speaking what tā desmitā tiesa tik svarīga what is this 10% to give to God so important tas visi bērni it's all childhood
childhood question. Tu zinās, ka tas patiešām ir nopietni. If you read word, you will know that this is serious. Tas patiešām viss ir ļoti nopietni. And everything is serious about God. Mēs mūžamies. We are Amen. Awakening. Mēs mūžamies, lai piepildītu šo vārdu. To fill the word and that is love. Un mēs dzirdējām šodien, ka Tēvs ir mīlestība. And we heard that Father is ja mēs love. Piepildīsimies ar to, tad mēs mācēsim mīlēt. And when we will filled with Father, we will be able to love. Amen. Amen. Man ļoti patīk, kā šeit runāju šajā konferencijā, man tas tāv. I like this teaching in this conference very ka much. Ka Tēvs mums māca. That Father teaches tēvs us. Tēvs mums devs mīlestību, ar ko mīlēt Jēzu. He gives us love with which I can we can love mēs Jesus. Mēs paši nespētīm mīlēt. We can do ourselves it. Ja tev liekas, ka tu vēl tā pa īstam nemīli, lūdz viņam to. And if you don't have this love, ask to him. Man tāda sajūta, kad tagad es 25 gadus jau esmu kristieti. Man tāda sajūta. I have been a Christian for 25 years and I have such feeling. Tieši tā kā Vess teica. As Vess said, similar as Vess said. Man ir pēdējā laika. I have my last time. Katram jāsaprot, man ir tie pēdējā laika. Man ir jāmainās. Saprot, ja? Last days. Ja, ja tai karstumā kaut kas ir esam pazudis mums. Sometimes mēs izliekamies, it seems ka nav, that we have lost something. Vai ne? Oh, un tā mēs satiksimies Kurzemes lūkšanās. Then we will meet in prayers in Kurzeme. Viss skanēs. And everything is going to viss be loud. And everything is going viss to change. Viss zeme mainīsies. This earth is going un mēs to change. Atdalīsim laiku šiem lūkšanām. And we will separate our time for prayers. Mēs atradīsim laiku, atradīsim naudu par ko braukt. Paldies Dievam, ka kājā nav jāiet, arī mašīna aizbraukt. You can go to prayers by car, you don't have to go on foot. 60 km. About 60 km. Kā to mūsu senči darīja. As our ancestors did it. Un tāpēc bija izliešanās šeit. And therefore they had revival here. Lūdzam, lai viņš nāk, viņš nāks. And let us pray him to come and he is going to bet come. Ja viņš nāk, bet ja viņš nāk, but when he will come, mums jābūt gataviem tikties. We have to be ready to meet un tur him. Ir višķīt, jā, tur ir tāds nians. Some kur jāpaņem ir šīs te višķīt, te gudrība, jāpārklausās, jāpārdomā vēl. So you have daudz to take gudrības. This teaching and read it and paņem think about diskus, it. Varbūt vai kā. And take the video and un es, tev pat, es domāju, ka šis ir tieši tagad, šis laiks šai vasarai, tas ir tagad jāēd mums. And I think that this time, this summer is time for un es ticu, feeding our spirit with this pēc teaching. Mēneša vai diviem nāks jaunas atkal ziņas. And after two, nākamais, months or two months, kas we are going to have a new teaching, what you have to do next step. Viņš dērb savu līgavu. He wants to dress you as his bride. Paldies Dievam par thanks for this team. Paldies Dievam, ka viņi nenobīstās ar no grūtībām. That they are not afraid of struggles. Ka viņi brauc un brauc un meklē iespējas un nenobīstas. And they find possibilities to come. Un paldies visiem, kas lūdza, kad es sūtu izziņas, kad ir, ka tur liela vētra Hjustonā. To stop this storm in Houston. Ja, kurš lūdza man, kas bija, kam es sūtu izziņas, kaut kas te bija, es ātri esot izziņas. I sent a message to everybody. Un gan tā, ka lidmašīna nevarēs pacelties, nu, meteoroloģiskā ziņas taču, patiesība, taču realitāte. It is reality that the storm was coming. Un mēs lūdzām. And we prayed. Jēzus Kristus vārdā. In the name of Jesus Christ. Ja. Yes. Tas nav no tā kunga, tas nevar būt no tā kunga. That is not God's way. Vienlaicīgi viņš nedara plus un mīnus uzreiz. God can be plus and minus at the same time. Tāpēc mēs Jēzus vārdā mēs stāmies pretim. And we stand against. Mēs apstādinām šo vētru. We stop this. Jēzus vārdā mēs apstādinām šo vētru. Apstādin Jesus. Savu vētru šajā savā dzīvē. Ir laiks pienāc, tu var apstādināt kaut it's ko. It's time when you can. Ar to spēku, you have possibility, you have a ar to gift spēku, to stop it. Tas jāatcerās ir. Un vētras nav. And viņi ir laicīgi šurpo. Draudzēji jāceļās. Church has to rise and take its position, position of winners, Amen. But not in pride, in humility. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Tad piecelies. Please stand up.
Atcel savas rokas. Jānis, var palūgt tev? Nāk lūgt palīdzēt. Es domāju par to, ka šeit ir, mēs esam diezgan bieži kopā dzīves avots ar jauno paudzi pēdējā laikā. Esam tā kopā kaut kā. Zināt, mēs rādam Jēzus. Jānis, to kā man to help? Mēs rādam Jēzus šajā pilsētā. These two churches are often together and we present to the city Jesus that we are united as one. Yeah. Let's bless this team. Varbūt vēl viena lieta, nu, one more thing. Es pateikšu, kas, ko es dzirdu savā sirdī par šo konferenci. He wants to say in his heart he hears the voice. Kad ir tāda rakstvieta, ka Tēvs meklē. There is such scripture that God seeks viņu, for those who is going to garā, worship him in spirit and in truth. Un patiesībā. Šī konference this ir conference patiesībā. In truth. Ja nav patiesības, mēs ir skanoši. If you don't have truth, we ja, are mēs esam like tikai a, skaņa. Like a sound only. Bet, ko es gribu tev iedrošināt? But I want to encourage to, you. Patīk uz šobrīd, don't seek what you like, saprast, ko Dievs but dar understand what God wants to do tam, through you ko Dievs dar šajā brīdī. And obey to God. Amen. Un Dievs meklēs tāds, and God kas seeks such patiesībā. People who lūksim, worship him in spirit lūksim, and in truth. Lai, let's bless. Lai viņi turpin darīt to. Let you continue to do what God wants you to Halleluja. Do. Halleluja, Tēvs, mēs paceļam savas rokas. God, we lift our hands. Un mēs pateicamies and we thank you par taviem vēstnešiem. For your messengers. Par tavu komandu. For your team. Par taviem misionāriem. For your missionaries. Ka tu esi atsūtījis viņus šajā laikā. That you have sent them in this time. Un tu esi sūtījis savu vārdu mums. And you have sent your word to us. Lai stiprināt. To make us strong. Lai celt. To build us up. Lai mēs varētu piepildīt tavu aicinājumu. That we could do your purpose. Un mēs lūdzam Tēvs. Your destiny and we pray God. Svētī šo komandu. Bless this team. Stiprin vēl vairāk šis sirds. Strengthen these hearts more and more. Lai viņi ar šo dāvanu. Let this gift that has given to vēl them. Vēl vairāk var nest augļus. Could more and more bring to nations. Un lai viņi. And let they. Var stāstīt nākamajai audzei. Could tell to next generation. Visam tam, ko tu, caur ko tu esi viņus izvedis cauri. All these things you have brought them through. Halleluja, dod viņam šo drosmi. Give them this dod viņam bravery. Šo žēlasti. Give your mercy. Dod viņam šo spēku. Your power. Un dod viņam šo pārdevisko spēku. Your divine power. Iet pār apstākļiem. Go over iet circumstances. Iet pār grūtībām. Go over troubles šķēršļiem. And substances. Mēs pateicamies tev. We thank you. Halleluja par šo brīnišķīgo komandu. For this wonderful team. Jēzus vārdā. In the name of Jesus. Halleluja. Halleluja. Tagad aizlūkšanas. And now we are going to pray about people, yes. Tagad jūs tad pieiet klāt pie cilvēka, viņi sadalīsies komandās, ja? Pieiet klāt, un no tur būs kāds tulko, un pamat, varbūt, ja tu esi tik ilgi šeit bijis, tad varbūt vēl drusku laiku, un pēc kaut kāda laicina, ka kaut kāds parīkš jau būs palūks, tad mēs iesim pusdienās, ja? Nu, pamazām sāksiet. Tad, ja tu vēl...